Redziet, man negribas pat moralizēt par to, ko darīt vai nedarīt ar krasta atrast ronēnu vien. Cilvēks ir tāds radījums, kurš grib vienmēr par kādu parūpēties. Nu, es domāju, aprīlī jau sāks dzimt mazuļu zaķēniem. Majā jau būs stirnu mazuļi, būs putnu mazuļi. Un cilvēkam vienmēr gribas mēģināt palīdzēt. Lielākajā daļā gadījumu šī cilvēka palīdzība nav vajadzīga. Arī ronītim tā nav vajadzīga krastā. Ja vien viņš nav savainots, ja ir suņu sakosts, tad skaidrs, ka cilvēks ir vainīgs pie viņa bēdām, pie viņa sāpēm un jāmēģina palīdzēt. Ja ronīts ir apaļīgs un veselīgs, lai viņš tur paliek. Un to pašu es saku arī par stirnēniem, zaķēniem, da jebkura arī putna mazuli. Nu, viņš nav jānes uz zoodisko dārzu, jo visticamākais māte turpat blakus. Un tad, kad jūs aiziesiet, tad viņi atnāks un pabaros savu mazuli. Tā kā šādos gadījumos vislabākais, ko darīt, ir paņemt suni pavadā un pašiem doties pēc iespējas ātrāk projām. Labi, bet kā rīkoties, ja es redzu, piemēram, savainot roņu? Jebkurš izziņu dienests dod dabas aizsardzības pārvaldes speciālistu telefonu numuru, jo ronis ir apdraudētā suga. Tātad šo dzīvnieku vispār nest mājās nedrīkst uz savu galvu neviens. To drīkst darīt tikai dabas aizsardzības pārvaldes inspektors, kurš arī pieņem lēmumu. Apskatās, ja jūs esat aizsūtījuši fotogrāfiju, teiksim, var arī fotogrāfijā pateikt diezgan vienkārši, vai šis ronēns būs dzīvotājs, nebūs, kas jādara. Varbūt šī trauma ir tik niecīga, ka viņš vienkārši ir atstājams joprojām, ja viņš ir gana vesels un gan apvēlies. Ja, tātad būtībā tas ir zvans uz dabas aizsardzības pārvaldi.